Piektdien, 3. martā, Daugavpils paukotāji aizvedīja neparastu treniņu. Pie viņiem viesojās Rio 2016 paraolimpiskais čempions Andrejs Pranevičs no Baltkrievijas, kurš rādīja savu meistarklasi. Slavenais sportists jau vairāk nekā 20 gadus ir piekalts pie ratiņkrēsla. 10 gadu vecumā spēlējoties ar citiem zēniem celtniecības vietā, viņš nokrita no augstuma virsū metāla caurulē. Man paveicās, ka tas notika 10 gadu vecumā, kad es vēl biju mazs un nesapratu, kas notiek. Pirmie ratiņi kā bērnam man bija interesanti. Man ir draugi, kuri ieguva traumu, kad jau bija izveidojuši ģimeni un strādāja darbā. Viņiem bija daudz grūtāk. Andrejs mēģināja nodarboties ar vairākiem sporta veidiem, tomēr izvēlējās paukošanos. Neatlaidība un pūlis sniedza rezultātus. Sākumā tika iegūtas bronzas medaļas Eiropas un pasaules čempionātā. 2014. Gadā viņš kļuva par Eiropas čempionu, bet paraolimpiskajās spēlēs Rio ieguva zelta medaļu. Interesanti ir tas, ka Rio paraolimpiskās medaļas ir neparastas. Tās skan katra savā veidā. Игрушка для ребенка олимпийская. Pateicoties draudzībai ar Baltkrievu treneri Semjonu Sušinu, paraolimpiskā kustība paukošanā parādījās arī mūsu pilsētā. Šodien ar to nodarbojas trīs vīrieši un viena sieviete. Baltkrievi mūsu sportistiem palīdz arī ar inventāru. Izgatavoja speciālus krēslus, bet tagad rīko arī meistarklases. Aktīvi trenējas Oļegs Garkuļs Gurevičs. Šobrīd viņš gatavojas pasaules kausa posmam, kas tiks aizvadīts marta vidū Itālijā. Andrejs un Oļegs ir pārliecināti, ka neskatoties uz visām likstām, kas notiek dzīvē, galvenais ir nekad nepadoties.